Re, viss ēters ir te! Pēc 4 gadu pārtraukuma Latvijas pilsētas atkal piedziedās grupa Prāta vētra. Pirmais koncerts jau aizvadīts vakar Jelgavā. Ar mūziķiem un koncerta klausītājiem sarunājās Dāvids Fredenfelds. Šādi vakar izskatījās Jelgavas ielas. Cilvēku pulzes sniedzās pāri visam Lielupes tiltam. Tomēr ne visu klausītāju mērķis ir iekļūt koncerta teritorijā. Neskatoties, ka koncerts patiesībā notiek otrā pusē upei, jelgavnieki pulcējās pilnīgi visur, no kurienes var redzēt skatu. Un pašlaik mēs atrodamies otrā pusē upei pie Jelgavas pils. Pēdējā reize, kad grupa viesojās Jelgavā, bija 2018. Gadā, kad devās skārdu bungu tūrē. Un arī tad klausītāji bija ne tikai pie Jelgavas pils, bet gluži kā šogad arī pašā Lielupē. Mēs viņus vienmēr sveicinām. Gan tos, kas pārupē, gan tos, kas upē. Jo es redzēju, ka flote jau ir, kā saka, Lielupē jau sabraukusi gatavībā. Redzot, cik daudz cilvēku nāk, un tas ir tik patīkami to redzēt. Jā. Un, nu, mēs jau arī esam noilgojušies, protams. Pajautāsim Kasparam, viņš tikko plūda kopā ar visu plūsmu. Viņš nāca vienlaicīgi. Nu, pastāsti, kā tas ir? Nācu pār tiltiem ar kopā ar visiem skatītājiem, klausītājiem. Lieliskas sarunas viņi vadīja savā starpā par ikdienas raizēm, rūpēm. Un tas ir tik fēni, ka viņi nāk, te viņi izrunā, te viņi atnāk te pie mums, un tad uz to mirkli visticamāk šīs te raizes un rūpes aizmirstās. Pie šīm dziesmām dejot, smiec un raudāts daudz atklāja sanākušie. Nākšanas koncertu daudziem ir pašsaprotama. Es ar sievu pirmo reizi satikos Prāta vētras koncertā. Jelgavniekiem jau piedienās atnākt reizi 4 gados. Tas tā kā obligātais minimums vismaz. Pirmo reizi? Nē, vienmēr kā Prāta vētra. Kas ir tās dziesmas, kas jūsu sirds stīgas raust visvairāk? Ja, nu, nepateikšu. Viņi visi ir labi. Bērnība. Jau skolā klausījos, un tagad arī jaunais albums patīk. Dāvids Fredenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.